Skolas laikā man, kad es mācījos skolā, man tā kā visu laiku pārmet, ka es esmu pārāk emocionāli un pārāk jūtīgi visu uztveru. Un kaut kā es visu laiku jūtos vainīgi, ka es esmu tāda emocionāla un ka man tur nu, kas ļoti pieslēdzos visam un no tā jau vēl grūtāk ir tā kā ciet un jūties vainīgs par to, ka tu ciet un tad es iedomājos, ka varbūt arī tev tā ir, ka varbūt tu tev sāp un tu nezini, ko iesākt ar tām sāpēm un ciešanām. Un bet zini, ka ir tāda vieta, kur tu drīkst legāli ciest. Un tev par to nekas nebūs. Es tādu vietu atradu. Nē, protams, ir jau režisori, kuri uzskata tur, ka aktrisēm iedod tik paciest jau uz skatuves. Un viņi tā kā nesaprot, nu, viņi arī neatbalsta pārāk. Bet pārsvarā jau tāda nu, pārsvarā tāda retums un pārsvarā jau tomēr patīk visiem režisoriem patīk, ka tu tā kā ritini tās zarnas pa skatu un iegremdējies ciešanās un var izciesties kārtīgi un galvenais, ka tev nav jājūtās par to vainīgai.